Esiet sveicināti šajā 24. marta webinārā. Tuvojoties mācību gadu noslēgumam, arvien aktuālāks kļūst jautājums par iestāju pārbaudījumiem. Un Rīga arī šogad organizē tos vienotā formātā. Līdz ar to mēs esam lēmuši organizēt šo webināru, kurā piedalīsies Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamenta vispārējās izglītības skolu nodaļas vadītāja Anita Pēterkopa, lai detalizētu pastāstītu par to, kādi iestāju pārbaudījumi šogad būs, kur tos varēs kārtot, kad varēs saņemt rezultātus, kā arī sniegs atbildes uz tiem jautājumiem, ko mēs esam saņēmuši no jums. Tāpēc dodu vārdu Anitai. Labdien, paldies, Raimond. Labdien, visi interesanti. Jā, es ļoti vēlētos šodien pastāstīt par vienotiem iestāju pārbaudījumiem Rīgas pašvaldības valsts gimnāzijās un vidusskolās 2022. 23. Mācību gadam. Rīgā jau vairākus gadus pēc kārtas tiek organizēti vienotie iestāju pārbaudījumi gan uz valsts gimnāziju 7. Klasēm, 10. Klasēm, gan uz vidusskolu 10. Klasēm. Kas šogad ir savādāks, par to arī vēlēšos jūs informēt. Vēlos informēt, ka uz Rīgas valsts gimnāziju 7. Klasi iestāju pārbaudījums šogad, tāpat kā iepriekš, būs matemātikā. Iestāju pārbaudījuma ilgums plānots līdz 3 stundām. Un plānots, ka iestāju pārbaudījums notiks 14. Maijā 2010. Tā ir sestdiena, lai varētu uz Rīgu atbraukt arī citu pašvaldību bērni un piedalītos šajā vienotajā iestāju pārbaudījumā. Protams, ņemot vērā pagājušā gada pieredzi, kad, diemžēl, Covid saslimšanas dēļ daudzi bērni nevarēja piedalīties šajā iestāju pārbaudījumā laikā, kad tas bija izsludināts, mēs šogad esam paredzējuši, ka ir arī papildu termiņš tiem bērniem, kas ir saslimuši un nevarēja piedalīties iestāju pārbaudījumā 14. Maijā, un papildu termiņš ir noteikts 28. Maijā 2010. Vēlos vēl papildus informēt, ka bez iestāju pārbaudījuma matemātikā mums Rīgā ir Rīgas valsts vācu gimnāzija, kura vēl papildus šajā dienā organizēs iestāju pārbaudījumu svešvalodā, vācu vai angļu valodā, jo šī valsts gimnāzija īsteno pamatizglītības programmas ar augstāk sasniedzamiem rezultātiem gan vācu, gan angļu valodā, un viņām ir ļoti svarīgi zināt arī, kādas ir bērnu zināšanas svešvalodās. Šogad uz Rīgas valsts gimnāziju un vidusskolu 10. Klasi būs iestāju pārbaudījums, un šogad šis iestāju pārbaudījums ir plānots vienā dienā. Tas nozīmē, ka visi izglītojamie, kuri vēlēsies starpēt vai nu uz valsts gimnāzijām, vai nu uz vidusskolām, vienā un tai pašā dienā, vienā un tai pašā laikā, kārtos iestāju pārbaudījumu. Kas šogad iestāju pārbaudījumā ir atšķirīgs no pagājušā gada? Ņemot vērā, ka šogad iestāju pārbaudījums ir vienā laikā, šogad ir arī noteiktas iestāju pārbaudījumu daļas ar noteiktiem nosaukumiem. Tātad mums ir plānotas no 2 līdz 3 daļām iestāju pārbaudījumā, un šīs daļas, kuras izglītojamie varēs izvēlēties, un jāizvēlās ir vismaz 2 daļas, un šīs daļas būs sekojošas. Svešvalodā, angļu vai vācu valoda, matemātikā optimālajā līmenī 2. daļa, un 3. daļa – matemātika augstākais līmenis. Vēlos jūs informēt, ka mēs veidosim skolu sarakstu, lai jūs jau savlaicīgi zinātu, kuras daļas, kuras Rīgas skolas ņems par pamatu skolu konkursos uzņemšanai 10. Klasē.
Jūs savlaicīgi zināsiet, vai tā ir tikai svešvaloda un matemātika optimālā līmenī, vai tā ir matemātika optimālā līmenī un arī matemātika augstākā līmenī, vai arī būs skolas, kurām būs svarīgas visas trīs daļas. Un līdz ar to tātad vēlos jūs papildus informēt, ka šis iestāju pārbaudījums ir plānots līdz 3 stundām, ņemot vērā 3 daļas, mēs noteikti organizēsim arī starpbrīžus, bet 3 stundas ir tīrais laiks iestāju pārbaudījumam visās 3 daļās. Vēlos vēl papildus informēt, ka iestāju pārbaudījumu norises vietas, laiki, pieteikšanās termiņi, programmas un vērtēšanas kārtība tiks ievietota departamenta un izglītības iestāžu tīmekļa vietnēs vismaz 4 nedēļas pirms iestāju pārbaudījumu norises dienas. Bet vēlos arī pateikt, kādos datumos notiks iestāju pārbaudījums uz 10. Klasēm. Iestāju pārbaudījums uz 10. Klasēm notiks 3. Jūnijā 2010. Bet papildu termiņš tiem, kas ir saslimuši, COVID-19 saslimušie vai kontaktpersonas, un kas 3. Jūnijā nevarēs ierasties uz iestāju pārbaudījumu, papildus termiņš būs noteikts 14. Jūnijā 2010. Daudz jautājums mums uzdod, kā notiks reģistrēšanās iestāju pārbaudījumā. Reģistrēšanās iestāju pārbaudījumiem notiks elektroniski, aizpildot reģistrēšanās anketu departamenta tīmekļa vietnē, un reģistrēšanās iestāju pārbaudījumiem tiks uzsākta 2 nedēļas pirms iestāju pārbaudījuma. Atverot reģistrēšanās saiti, būs jāaizpilda noteikti dati. Mums būs svarīgi zināt arī par to, kādā skolā izglītojamais ir mācījies iepriekš, kādā klasē. Mums vajadzēs zināt arī par to, kuru vietu jūs izvēlēsieties kā kārtošanas vietu, jo kārtošanas vietai nevienmēr ir jābūt tai, kurā skolā jūs gribat startēt. Kārtošanas vieta ir tā, kas jums ir visērtākā, tuvāk pie dzīves vietas, kur jums ir ērta. Ja runājam par pieteikšanos uz 10. Klasēm, tad papildus šajā reģistrācijas iesniegumā jums noteikti būs jāatzīmē ne tikai kārtošanas vieta, bet arī jāatzīmē tās iestāju pārbaudījuma daļas, ko jūs kārtosiet. Kā jau iepriekš minēju, minimālais daļu skaits ir 2 daļas. Pēc iepriekšējās pieredzes ļoti daudzas vidusskolas izvēlas svešvalodu un matemātiku optimālā līmenī. Kā būs šogad, sakojiet lūdzu līdz informācijai, departamenta tīmekļa vietnē tā būs ievietota, kā jau minēju, 4 nedēļas pirms iestāju pārbaudījuma, jūs zināsiet ļoti daudz vēl papildus informāciju. Vēl gribu teikt to, ka skolēnam iestāju pārbaudījums būs jākārto tikai vienu reizi, un iegūtie rezultāti tiks ņemti vērā, iestājoties izvēlētajā pašvaldības vidējās izglītības iestādē klātienes programmā vai tātad pamatizglītībā uz 7. Klasi. Kas attiecās uz vidusskolu, es gribētu teikt tā, ka šie iestāju pārbaudījumi ir saistoši tiem, kas ir klātienes programmās izvēlējušies startēt, un tie ir attiecināmi tikai uz Rīgas valsts pilsētas pašvaldības izglītības iestādēm. Tie nav attiecināmi ne uz privātām izglītības iestādēm, ne uz profesionālās izglītības iestādēm vai profesionālās ievirzes izglītības iestādēm. Ja tālāk runājam par rezultātiem, kā jau es iepriekš minēju, tikai vienu reizi skolēns kārto iestāju pārbaudījumu. Šis rezultāts viņam
derēs tam, lai izglītojamais varētu pieteikties konkursam uz tām izglītības iestādēm, kurās viņš vēlēsies iestāties. Protams, ka vienmēr ir jautājumi, iestāju pārbaudījums ir noticis, kad tiks paziņoti rezultāti. Jau savlaicīgi varu teikt, ka rezultāti tiks paziņoti 5 darba dienu laikā, publicējot no mūsu puses kodētu pretendentu rezultātu sarakstu departamenta tīmekļa vietnē un arī attiecīgi pret attiecīgo kodu jūs varēsiet redzēt iestāju pārbaudījuma rezultātu. Protams, ka kodi būs zināmi katram skolēnam individuāli. Vēl vēlos šogad papildināt, ka mums veidojas jaunas prasības, ko nosakam mēs kā vienota iestāju pārbaudījuma organizētāji, un vienotās prasības un kritēriju uzņemšanai gimnāzijās un skolās papildus bez iestāju pārbaudījuma būs vēl sekojošas. Gimnāzijās var uzņemt izglītojumos 7. Klasē, ja izglītojumais ir kārtojis vienot iestāju pārbaudījumu un mācību sasniegumi, beidzot 6. Klasi, atbilst šādiem kritērijiem. Kā gada vērtējumi liecībā, visos mācību priekšmetos nav zemāki pa 4 ballēm, proti izglītojamais ir sekmīgs. Un otra papildus prasība, ko nosakām, ka vērtējums latviešu valodā nav zemāks par 5 ballēm. Analogas prasības ir attiecināmas arī uz skolas un gimnāzijas gadījumu, kad skolas un gimnāzijas var uzņemt izglītojumos 10. Klasē, ja izglītojumais ir kārtojis vienoto iestāju pārbaudījumu un mācību sasniegumi, beidzot 9. Klasi, tātad gada vērtējuma apliecībā par vispārējo pamatizglītību, atbilst šādiem kritērijiem. Vērtējumi visos mācību priekšmetos nav zemāk par 4 ballēm, tātad visi vērtējumi ir sekmīgi, un vērtējums latviešu valodā nav zemāks par 5 ballēm. Protams, ka prasību mēs nevaram attiecināt uz izglītojumiem, kuriem nav bijusi iespēja saņemt vērtējumu latviešu valodā. Proti, mēs runājam par tiem, kas ir mācījušies iepriekš ārpus Latvijas, tātad cita izglītības sistēma, citas izglītības programmas, kurās nav mācību priekšmets latviešu valoda. Un, protams, nav arī vērtējuma. Visas detalizētākās konkursa lietas, ko katra skola uzskatīs par svarīgu, papildus konkursā, nosakot vēl papildu prasības no skolas puses, jo pieļaujam gadījumus, ka stājoties konkrētās izglītības iestādēs, skola var noteikt papildu prasību, kā, nu, piemēram, ja skolēnam jāmācās matemātikā padziļināti, tad, ka matemātikā nosaka kādu vērtējumu latiņu. Tāpat var būt arī citos mācību priekšmetos. Bet šīs lietas tiks atrunātas skolu uzņemšanas noteikumos. Un skolas direktoram ar departamenta izglītības pārvaldi būs jāsaskaņo un jāizdod uzņemšanas noteikumi uzņemšanai vidusskolā un valsts gimnāzijām uzņemšanā valsts gimnāziju 7. Klasēs un valsts gimnāziju 10. Klasēs. Un kad šie noteikumi būs izdoti, tad tie būs jāpublicē izglītības iestāžu tīmekļa vietnēs vismaz mēnesi pirms iestāju pārbaudījuma. Un līdz ar to arī vecāki, lasot šos uzņemšanas noteikumus, redzēs gan par papildu prasībām, gan redzēs, kuras tad iestāju pārbaudījuma daļas konkrētās skolas ņems vērā konkursā. Bet kā jau es iepriekš minēju, mēs savlaicīgi šo informāciju ievietosim departamenta mājaslapā, un jūs savlaicīgi, pirms jūs reģistrēsieties iestāju pārbaudījumam, zināsiet, kādas ir skolu izvēles, kādas iestāju pārbaudījuma daļas
skolas ņems vērā konkrētās izglītības programmās. Un vēl es vēlos informēt arī par to, kā arī pagājušo gadu mums bija izveidota karte, un arī šogad būs karte, kurā jūs varēsiet redzēt, kādus padziļinātos kursus Rīgas skolas īsteno. Un tas viss jums palīdzēs lēmumu pieņemšanai, startējot uz Rīgas valsts gimnāzijām un vidusskolām uz 10. klasi. Vēl vēlos atbildot uz jautājumiem minēt, ka šogad nav centralizētā eksāmena matemātikā, un tāpēc mums ir ļoti svarīgi, ka 9. Klases beidzēji kārto šo vienoto iestāju pārbaudījumu uz 10. klasi un ir šis vienotais vērtējums un pieeja visiem izglītojumiem, lai pārbaudītu viņu zināšanas, bet vēl vēlos papildus informēt, ka šīs prasības, par kurām šodien stāstīju, ir spēkā 22. 23. Mācību gadam, un pēc gada, ņemot vērā valsts politiku un to, ka beidzot 9. Klasi būs arī centralizēti eksāmeni matemātikā un latviešu valodā visām izglītības iestādēm, kur izglītojumā pabeidz pamat izglītības programmas, tad pēc gada mēs nāksim klajā ar tiem stāstiem, kas skars 23. 24. Mācību gadu. No manas puses pašlaik viss, vai Raimond ir vēl kādi jautājumi? Paldies! Jā, liels paldies, Anita, par šo detalizēto stāstījumu un paldies arī par sniegtajām atbildēm uz jautājumiem, ko mēs bijām saņēmuši no mūsu interesentiem un iedzīvotājiem. Izskatās, ka šajā brīdī ar to mēs arī varam noslēgt, bet vēlos atgādināt, ka papildu informācija tuvojoties iestāju pārbaudījumam, protams, vēl sakos, un tā būs publicēta gan Izglītības kultūras sporta departamenta mājaslapā, gan komunikācijas kanālos, gan arī, protams, nosūtīta visām Rīgas pašvaldības skolām. Tomēr, ja ir palicis kāds neatbildēts jautājums, aicinām jūs sazināties ar departamenta vispārējās skolu nodaļas darbiniekiem, kuri noteikti jums sniegs šo informāciju, ja ir kaut kas specifisks vai detalizēts vai palicis neatbildēts šī webināra laikā. Paldies, Anita, paldies klātesošiem un uz tikšanos! Paldies!